Re! Viss ēters ir te! Jūtamies pamesti. Tā šodien pēc tikšanās kultūras ministrijā atzina Liepājas teātra vadītājs. Liepājas teātris ir vienīgais no Latvijas lielajiem teātriem, kas nav saņēmis valsts atbalstu COVID-19 krīzes seku mazināšanai, jo juridiski skaitās pašvaldības kapitāla sabiedrība. Un šodien tomēr panākts pagaidu kompromiss. Līdz augusta sākumam teātrim jāsagatavo papildu informāciju par savu finanšu situāciju un tad kultūras ministrija lems vai un cik lielu atbalstu pašvaldības kultūras iestāde varētu iegūt no valsts. Un plašāk Andas Bošas sižetā. Sajūta nav tā labākā, jo pa lielam jau nekas netika atrisināts. Pēc skaļā paziņojuma nedēļas vidū, ka bez valsts atbalsta oktobrī Liepājas teātris būs spiests izbeigt darbību, šodien liepājnieki tikās ar kultūras un finanšu ministrijas amatpersonām. Lai uzlabotu savu finanšu situāciju, Liepājas teātris solīs pieteikties Valsts kultūra kapitāla fonda mērķu programmai par atbalstu jaunu kultūras projektu izstrādē. Mēs noteikti mēģināsim. Mums ir jau ļoti konkrēti 6 projekti, ar kuriem mēs tā kā gatavojamies startēt šajā konkursā, šajā vienā. Mums būtu arī citām programmām priekšlikumi un projekti, bet šīs programmas pašvaldības kapitāla sabiedrībai nav pieejamas. Tāpat nav ticis skaidrāk, kas notiks pēc mēneša Liepājas teātrī. Vai mēs varēsim turpināt darbu, vai mēs tomēr apstāsimies. Tik kardinālu situāciju, ka teātris tiek slēgts, Liepājas doma nepieļauj. Tomēr arī aizdevumu valsts kasē, kā to sākotnēji rosināja kultūras ministrija, savas kapitāla sabiedrības finanšu situācijas stabilizēšanai doma negribētu ņemt. Skaidrs, ka Liepājas pašvaldība ir ieinteresēta tajā, lai teātris turpinātu darbu. Un mēs, protams, no savas puses izdarīsim visu, lai tas notiktu, bet nu, ir kādas lietas, kas ir pašvaldības pusē darāmas, un pašvaldība arī tās risinātu, bet mēs tomēr sagaidām, ka ir kāda sadaļa, kas ir tomēr valsts pusē. Kultūras ministrija cer, ka izvērtējot savu kapitāla sabiedrību darbu, Liepājas doma varētu rast līdzekļus arī teātra situācijas uzlabošanai. Tikmēr līdz augusta sākumam ministrija gaidīs papildu informāciju. Liepājas teātris tikai ziņoja par to, ka situācija ir ļoti slikta un ka oktobrī nevarēs turpināt teātris darbu, bet tā kā mūsu rīcībā šobrīd nav skaidru šo te finanšu aprēķinu, mēs arī nevaram izdarīt šo secinājumu, cik situācija ir slikta un kādai tieši vajadzībai finansējums trūkst. Līdz ar to mēs vēlamies arī šo papildus informāciju iegūt, lai tālāk izvērtētu situāciju, kā rīkoties. Rūgtums – tā savu šī brīža sajūtu raksturo Liepājas teātra vadītājs. Herberts Laukšteins uzskata, ka teātris kļuvis par situācijas ķīlnieku valsts un pašvaldības nesaprašanās dēļ. Anda Boša, Ins Ivans, Latvijas televīzija.